Mārtiņam Karsumam sezona beidzās gandrīz pirms mēneša. Ar Maskavas Spartak izdevās iekļūt izslēgšanas spēlēs, kur sīvā duelī piekāpās KHL bagātākajam klubam Sanktpēterburgas SKA. Tagad Mārtiņš atgūst to, kas izpalika sezonas laikā – vairāk laika pavadīt ar ģimeni. Mums kaut kādiem. Nu, labi, viņam trīs, nu, meitai 7 gadi. Ja? Es vispār nedomāju, ka man nu, tagad tik agri būs bērni. Man zinu, kā spēlē šukai, nu, tā tas paies, bet, nu, reku. A te jau pēc slidoja bērns. Nu, viss labi iegrozījies dzīvē. Mikam ir tikai 3 gadi, bet jau tagad mazais ķipers ir liels hokeja fans. Bieži pārnā ar tēti viņa spēles, pēc kā nekautreiz pat sniegt padomu. Lai gan Mārtiņš īstenībā pat nevēlējās, lai dēls tik agrā vecumā kāpj uz slidām, tomēr labāk hokeja aktivitātes bija novirzīt no istabām mājās uz īstu ledus laukumu. Tā. Hokeja treniņos Mikam ir savs pārinieks – Mārtiņa māsas dēls Mārtiņš. Tu esi tāks, tas jau. Jā, lai neaizstītos uz ledus, sapratā, tad treners viss izdzīs ārā. Un tad būs viss. Un tā nebūs ne hokejs, nekas nebūs. Šogad tikai sāku. Es jau biju pa lielam viens Maskavā, jo man meita sāka skolā iet. Es viņu pēc rētu redzēju viņu šogad. Un hokejā man vispār nesanāca nevienu reizi aizvist. Tikai tagad sezona beidzās. Un tā es viņu sēdzu, ka ceturto reizi laikam trešu. Viss vēl priekš. Kāds pašam sajūtas, ka jau tas aplis jau nav otri, jau nav citas puses? Nu jā, ir tā, it kā jūtīja. Liekas, ka pats tik bez mazliem esam sāki. Bet... Nu, interesanti, interesanti. Redzēt, kā viņam iet. Pirmos soļus hokejā Miks spēr pie trenera Aivara Skudras, kurš var lepoties ar vairāku valstsvienības spēlētāju sagatavošanu. Tomēr par tālāko Mika attīstības virzību Mārtiņš vēl nedomā. Man tā ir ļoti daudz kvalitīvu treneru, kur daudz nu, saprot, kas, kā jātrenē bērneru un kā jāsaka to viņu nu, tā teikt, uz to profesionālu dzīvi. Protams, ja, nu, ja viņš būs spēlēs, tad būs, nu, būs vecās 13, 14, 15, 16. Protams, tad jau būs jāsāk domāt, varbūt kaut kur sūtīt projām. Jo, nu, labi, tas, tas tagad es tā domāju, jo es jau nezinu, kas būs pēc kādiem 10 gadiem 12 šeit Latvijā. Tas varbūt tas līmenis būs vēl augstāk. Varbūt nekur nebūs jābrauc. Bet ja, tā, ja skatās uz to līmeni, kāds ir tagad viens tas junior līmenis, junior jaunies līmenis, nu, man liekas, ka nu, nav tas labākais, ja ir iespēja jābrauc projām. Diemžēl šogad hokeja pavasaris Mārtiņam ies ceceni. Novembrī pēc kādas spēles epizodes Karsums sajūta sāpes potītē. Maskavas Sparta kārsti apgalvoja, ka tas ir tikai sasitums. Pirms nedēļas Mārtiņš veica magnētisko rezonansi un atklājās, ka viņam tomēr ir lausta potīte. Staigāt varēja vienkārši tas, ka tu pēc kaut kas lēkās un skriešanas to nevar. Un to slidu arī nebija grūti raisīt, tad tas sanāk tieši nu, tas kalniņš, kas tur ir. Tā, ka staigāja, kā viss. Izlaišanas spēlēs arī spēlēja lausta potīte. Es jau no oktobra spēlēju, no novembra beigām. No novembra beigām? Guja no novembra sākuma tās. Tāpēc es visu precētu tabutēm un špricēm. No ko jau pateicu, ka nav nekas tāds traks, tikai sasitums. Šādīgi, kļūdīgi noteikti diagnozi. Satrin, tirn, satrinos uz priekšu. Vienkārši kaut kā interesanti, kā var palaist garām tāda maza lietiņa, kā zinu. Par spotītas lūzumi to jau diezgan vienkārši. Jā, bija tāds, zinu, sākumi tā kā uzplampus un viss. Un tā kā, nu, viņi nezinu, viņi teica, ka tas vienkārši sastums, tas stiprais sastums. Es Miki pirmos soļus un zinot tam, kam tu esi pats izgājis sauri. Nav tā, ka tu varbūt vienā brīdī viņam pasaiks, varbūt nevajag. Nu, nē, saka, es tā kā... Vai tas ir tas, tam... ko tu izgāji, vai tas ir tā vērts, lai tiks tā, nu, piemēram, Mika? Vērts tas ir, es saku, es nesūtos. Nu, protams, tas nav forši, jā, tur... Tā kā visi ģimeni, visi pārdzīvo, bet... Es,
es tā kaut kā to uzņemu tādu, nu tā. Protams, es nekādā gadījumā nevienam hokejistam to nenorādu, bet tas ir stulbi. Bet runājot par Miku, nu, kamēr viņš pats gribēs, es spēlēju. Šo sezonu Maskavā spēlēja veseli trīs latviešu hokejisti. Mārtiņš Karsums ar Kasparu Daugaviņu Spartaka komandā, bet Miks Indrišis – Dinamo. Pirms sezonu bija sāksies, Miks Indrišis teica, ka tu un Kaspars solies viņiem palīdzēt iesties. Izdos Mikam palīdzēt? Es domāju, ka viņš pats sev labi. Nē, nu kā palīdzēja? Mēs tur pāris reizes satikāmies kaut ko. Bet mums īsti nesanāca, ja mums bija treniņš, mums citā halē treniņi. Tā kā pa lielam viņiem vienā laikā treniņš, mums citā laikā. Mums tur baigi īpaši satikties nesanāca. Cēs sezonas laikā arī. Mums bija tā, ka mums izbraukums tur viņiem mājas spējas arī, un tad otrādi. Nu, viņam citi draugi, tad zikām, bet mēs nedēļām vairāk vajadzīgi. No vienīgi, tev ir cits draugs? Tika vienkārši. Vienkārši uzmet latviešu. Mikam var tagad pateikt, Mik. Cerams, ka nākamgad es mums vienreiz uzzvanīsim un sēdēsim. Nu, ja es vēl pališu, kur ir. Uzzvanīt, sēdēsim uz restorānus. Pēc nāk, jūs zvanījāt, mēs viņš. Roku, mēs zvanījām, viņš mums atteicis laiku. Bet nu tas, ka šogad nepiedalīsies čempionātā pēc pagājušā gada īsās atgriežinās. Jā. Cik varbūt te grūti ar šo atkal apziņu tik galā, ka šīs pavasaris tev nebūs kopā ar biznesu? Jā, nu tas ir, protams, kā lai saku. Nu tas ir, nu tāds ir hokejs, man neko, cikā, 3-3 gadi jau tomēr ir, un tas vecums, nu tagad ir tiešām primārais tas tā veselība, jo nezinu, cik man te palicis, vēl būtu pāris gadi, ko es var uzspēlēt tādā augstā līmenī. Tā kā, jāsaucies jau par 200%, 300%. Un tad katrs sīkākais traumi ir, viņi jāizārstē līdz galam. Pēc pagājušā pasaules čempionāta Latvijas pārstāvniecība Nacionālajā hokeja līgā trīskāršojās. Karsums jau tad paredzēja, ka vismaz viens latviešu hokejists papildinās hokeja meku. Bet tā tiešām bija par Valceru, ka tagad viņš čempionātā jums Dānijā pievienojas, ka jūs domājat, ka tas ir tūris, kurš autobusā iekāp. Vai tā ir kaut kāda? Nē, tas ka... Kurš to teica? Džeriņš laikam. Kad domāja, ka kāds tūris iemaldījies. Nē, tas ir vēl... Jo neviens viņu nebija kliet dzīvē. Es nezinu, tas ir... Es tā nedomāju, es nezinu. Varbūt tā kas... Bet tagad viņš iekāp autobusā, zināja, ka tas ir Rudolfs, jo? Nē. Nu, tas labs īstenībā, turists atbrauc kaut kāds. Nu, turists tikai viss spēl mums. Vienkārši iekāp piekšu autobusu un tas ir. Jā, pirmā spēl mums vienkārši uztaisīja visu. Nu, bet tikai pirmā. To overtamā grandesko golu jau nezinu. Vispār jau, wow!